Čau, čau! Mani sauc Alisa, un es šodien pastāstīšu par labākajām vēlītēm tuvākajā laikā. Trešdien, 27. aprīlī, esiet gaidīti tirdzniecības centrā Sky & More. Tur notiks pasākums Zvaigžņu kokteils, kur dažādi slaveni bārmeņi kopā ar Latvijas zvaigznēm rīkos dažādas aktivitātes, kā arī jauks visgaršīgākos kokteļus. Pasākumu vadīs Elīna Fūrmane. Tiksimies trešdien tur! Piektdien, 29. aprīlī, 8:00 esiet gaidīti Sapņu fabrikā. Tur pirms došanās uz Vāciju savu pēdējo koncertu sniegs Dots Music. Skanēs gan vecie hīti, gan arī jau visiem zināmā Eirovīzijas dziesma, kā arī dažādi jauni hīti no viņu repertuāra. Tāpēc esiet gaidīti Sapņu fabrikā 18:00 sestdien. Piektdien, 29. aprīlī, esiet gaidīti Nava Club. Tur notiks muzikālais pasākums Rasals, dažāda veida mūzika dažādām gaumēm. Ieeja 2 lati, tātad piektdien klubā Nava Club. Tas tad būtībā arī viss. Paldies, ka skatījāties un atcerieties, balsojiet par mani, jo es zinu, kur notiek vislabākās ballītes! Woo!